Uzrakstīju savu sapņu darbu, kā arī sapņu algu un saņēmu kredītu. Šādiem vārdiem kāds de facto skatītājs apraksta veidu, kā ticis pie ātrās naudas. Vairāk nekā mēneša garumā jūs paudāt savu viedokli par ātro kredītu nozari Latvijā un dalījāties personīgajā pieredzē. Pētījuma SMS SOS ietvaros veiktās aptaujas apkopojums kliedē mītus, kādus šobrīd cenšas izplatīt nebanku kreditētāja asociācija, piemēram, ka jauniešu īpatsvars ātro kredītu klientu vidū ir niecīgs. Ar skatītāju atbalstu tapušā pētījuma datus apkopoja Linda Bagone. Apkopotie dati ļoti spilgti iezīmē, ka ātrais kredīts visbiežāk nepieciešams ir jauniešiem vecumā līdz 26 gadiem. Taču aizņemas arī tie, kam jau krietni pāri 40. Tā kā šobrīd tikai retais uzņēmums interesējas par cilvēku spēju atmaksāt parādu, tevi piekdaļai aptaujas dalībnieku regulāru ieņēmumu nav. Taču aizdevumu saņēmuši tik un tā. Visbiežāk gan kredītņēmēju alga mērām robežās no 100 līdz 500 latu. Vispopulārākais pirmais aizdevums ir 100 latu apmērā. Tādu, kas aizņems no 100 līdz 200 latiem, ir vairāk nekā puse projekta SMS SOS aptaujas dalībnieku. Tāpat virkni cilvēki ņēmuši 20 latu summas, kas mazāks par 100 latiem. Dēls mācās 12. Klasē un ir mūsu apgādībā, bet SMS kredīti jau viņam ir aizdevuši 200 latu. Par kredītu uzzināju nejauši, ieskatoties viņa telefonā. Pirmo reizi paņēmu 100 latu, man bija 20 gadi un mani oficiālie ienākumi bija nulle. Noteikto aizņēmumu gadu procentu likmi zina tikai retais, taču lielākoties cilvēki nav rēķinājušies ar grūtībām naudu atdot. Iemesli, kāpēc nācies vērsties tieši pie ātro kredītu uzņēmumiem, ir visdažādākie. Tev ceturtdaļa aptaujas dalībnieku aizņēmās, lai samaksātu komunālā pakalpojuma rēķinu, tostarp par siltumu. Tāpat bieži nauda bijusi nepieciešama, lai atmaksātu citu ātro kredītu vai sāktu hipotekārā kredīti ikmēneša maksājumu. Daļa no cilvēkiem pievilināja reklamētie papildu labumi, piemēram, biļetes uz koncertu, pica vai nauda par katru uzaicināto draugu. Mana vienīgā saskare ar ātrajiem kredītiem bija pagājušā gada decembrī, kad brālis pastāstīja, ka par jaunu klientu piesaisti var saņemt 10 latu. Šo akciju izmantojām visi ģimene un apmaiņā pret mūsu kontaktu informāciju nopelnījām 80 latu, visu, ko aizņēmāmies, uzreiz atdevām. Līdz ar to kāda resnā runča kabatu patīrījām arī mēs. Bija aizraušanās ar zālītes pīpēšanu un ņēmu vēl, jo tas bija viegli. Arī mamma deva naudu, līdz ar to varēju atmaksāt pagarinājuma maksu. Nauda bija nepieciešama arī sanitai. Viņš šo pakalpojumu izmanto regulāri vidēji reizi pusgadā. Jaunā sieviete ir apzinīga un cenš aizdevumu atmaksāt laikus. Lai gan summa, salīdzinot ar viņas algu 300 latu mēnesī, ir gana liela. Nu, tagad, kad es aizņēmos 400, man ir jāatdod 680 lati. Nu, 280 pa virs, tas ir daudz. Saniet iezīmē vēl kādu interesantu tendenci. Viņa lielākoties ir uzticīga vienam aizdevējam, kaut gan citos uzņēmumos Saniet varētu saņemt pirmo kredītu, nemaksājot par to komisijas maksu. Iemesls – viņa zina, ko no šī viena uzņēmuma sagaidīt un baidās riskēt aizņemoties no kāda cita.